Mēs ieklausīsimies vārdos no svētajiem rakstiem, dažos teikumos no jaunās derības. Un pirmais teikums ir tāds. Viss ir radies caur viņu, un nekas, kas ir radies, nav radīts bez viņa. Savukārt pirmajā vēstulē korintiešiem lasam, Pāvils raksta, mums ir viens Dievs, Tēvs, no kā ir viss, un mēs esam viņā, un viens Kungs, Jēzus Kristus, caur kuru ir viss, un caur viņu mēs. Un vēstulē kolosiešiem, caur viņu ir viss, kas radīts gan debesīs, gan virs zemes, redzamais un neredzamais. Vai tie ķēniņu troņi, valdīšanas, valdības un varas, visas lietas ir radītas caur un uz viņu. Viņš ir pirms visa un viss ir dibināts viņā. Viss un visā ir Kristus. Tie ir svēto rakstu vārdi. Kas ir šis bērns, kas saldi dus, pie mātes krūts tur kūtī. Šo jautājumu katru gadu uzdodam Ziemassvētkos, tik bieži un atkal, ka tam pat ir izdomāta melodija, un tas ir kļuvis par vienas populāras Ziemassvētku dziesmas rindu, šis jautājums. Un tas nozīmē tikai vienu, ka šis jautājums var nebūt nav skaidrs. Nav vēl līdz galam noskaidrots un izzināts, joprojām ir atvērts. Mēs joprojām drīkstam, un mums tas ir jādara, meklēt, domāt, skatīties uz lietām no jauna, no citas puses, interpretēt, uzdrošināties, nepalikt tikai pie pagājušā gada vai pagājušā gadsimta atbildēm. Tā, manuprāt, kristietībā ir viena no pašām fascinējošākām lietām, ka šajā kristīgās ticības izpratnē un praksē, jo no paša sākuma jautājumi ir iekodēti par svarīgākiem nekā atbildes. Kristietība, reliģija un Bībele ir grāmata, kura nevis tik daudz sniedz atbildes, kā uzdot jautājumus. Daudziem tas varētu nepatikt. Tāpēc bieži mēs kristietību sastopam izveidotu atbilžu formātā. Tomēr mēs nedrīkstam apmierināties ar šo mazāko, ar šīm piezemētajām kristīgās ticības formām. Bet mums ir jādodās ceļā pēc lielākā, jāseko savām ilgām pēc lielākā, pēc tā, kas vēl nav atklāts, piepildījies, izzināts un aptverts. Cits starpā žurnāla Rīgas laiks, decembra numurā, ir intervija ar kristietības vēstures pētnieci Elēnu Pēgelsu, kuru tiešām iesaku izlasīt. Un šajā intervijā, kādā brīdī runājot par interesanto tēmu, ka jaunā derībā ir nevis viens pareizais evaņģēlijs, bet gan veseli četri, izskan doma, ka vairāku stāstu līdzās pastāvēšana kristietības sākumos jau uzreiz atklāja, ka ir nepieciešama interpretācija, ir nepieciešama jautājumi. Bez interpretācijas, bez jautājumiem, kristietība vienkārši nedarbojas. Tāpēc vēl no paša sākuma mēs sastopamies ar vienu un tā paša notikuma četrām versijām, četrām interpretācijām. Un tās ir kā musturs visam pārējam. Par šīm dažādajām Jēzus nozīmēm un interpretācijām ir runa arī visā pārējā jaunā derībā. Lūka par Jēzu runā tā, Jānis citādāk, Pāvils pavisam neparast. Bet vispirms paskatīsimies, ka jau pašā Jēzus dzimšanas stāstā mēs atklājam to, ko vēlāk izvērsīs pārējā jaunās derības teksti. Nevelti teologs Marks Borgs uzskata, ka Ziemassvētku stāsti ir kā jaunās derības uvertīras, kuros īsā koncentrētā veidā atklājas visas svarīgās tēmas, par kurām būs runa vēlāk.
Ziemassvētku stāsts to mums vēstīja ļoti tieši. Šo Jēzus nozīmi, kas ir kā musturs jebkurai citai lietai procesam, norisei, pieredzei mūsu dzīvē. Mēs gan esam ļoti pieraduši pie šiem Ziemassvētku stāstiem, tie vairs mūs neizbrīna, tie neraisa jautājumus, tie nerada apmulsumu. Tas ir tā kā ar visām pierastām lietām, vai piemēram kā ar sapņiem. Jā, man tikai šorīt ienāca prātā, ka mēs ļoti bieži par Ziemassvētku stāstiem domājam tāpat, kā mēs domājam par sapņiem. Jo kā tad notiek sapnī? Nu, parastā sapnī, kādus mēs redzam katru nakti. Tajos pārsvarā mūs neizbrīna itin nekas. Vienā brīdī mēs esam te, bet citā jau citur. Te mēs skrienam, te mēs braucam, te mēs krītam, te mums apkārt ir tādi cilvēki, te citādi. Bet sapnī mēs visu uztveram to, kā pašsaprotam. Tikai vēlāk pamostoties, ja šo sapni atceramies, mēs sākam pārdomāt, reflektēt, brīnīties, kas tur bija, kā tur bija, cik dīvaini tur bija. Man šķiet, ka Ziemassvētku stāstu mums nevajadzētu uztvert kā šādu sapni. Tāpēc, skatoties šajā stāstā, piemēram, Lūkas evaņģēlija Ziemassvētku stāstā, mēs atrodam daudz ko, kas mūs varētu izbrīnīt. Piemēram, es iedomājos, ka šajā stāstā mēs atrodam taču vismaz tādas kā trīs izvēršanās vai izplešanās vai tādas trīs pakāpes, kas vēstīja par šī bērna nozīmi. Trīs pakāpes katrai nākošajai ietverot iepriekšējo un to pārspējot. Nu vispirms mēs sastopam Kristus bērnu silītē un autiņos. Tā ir ļoti saprotama, bet vienlaikus arī ļoti vienkārša aina, kuru esam piedzīvojuši katrs un droši vien arī redzējuši katrs. Mazs bērns gūtiņā, nu šajās gūtiņās arī mēs katrs esam sākuši savu dzīvi. Ar to var identificēties, katrs cilvēks šajā pasaulē tik pazīstam ir šī aina. Gūtiņai apkārt vecāki, varbūt kādi radi, visi čubinās, valina, taču nekā pārāk sakarīgi tomēr pateikt nespēj, kā tikai to, cik tas viss ir skaisti un labi. Un arī nekāda saruna ar bērnu nesanāk, jo saruna vēl nenotiek ar vārdiem, bet gan intuitīvi, dvēseliski. Bērns saprot tikai mammu, bet pārējie, ja vien viņš vispār apzinās, ka ir tādi pārējie, bet es domāju, ka neapzinās, tie ir gandrīz vai neredzam un nepieredzam viņam realitāti. Tas ir tas mazais Jēzus, ar kuru mēs sarunājamies ļoti personiskā, nu gandrīz vai tādā slepenā valodā. Tad pie šī mazā Jēzus ierodas gani. Notiek pirmā izvēršanās, notiek pirmā izplešanās, viņi eņģeļu pamodināti un vadīti. Kaut gan gani, kā zināms, nemaz nebija tik stumdām un grūstām, jo viņi spēja no pieredzes ar eņģeļiem un viņu dziesmām no šīs mistiskās pieredzes izlobīt gluži racionālu interesu un impulsu. Viņi teica, iesim tad no uz Betlēmu raudzīt, kas noticis. Un gani simbolizē šo pirmo izvēršanošo jauno telpu un jauno bērna nozīmi. Izrādās bērns nepieder tikai savējiem vecākiem un radiem. Šis bērns nav domesticējams, piejaucējams, jo par bērnu ir interese katram cilvēkam, pat ganam. Šis bērns nav tikai kāds šaurs ģimenes vērtības sargs, bet iekļauj sevī visas sabiedrības, nācijas, kultūras, jēgu nozīmi. Eņģeļu dziesma vēstīja par mieru visiem cilvēkiem uz zemes, nevis tikai dažiem savējiem. Bērns, kaut arī vēl mazs, izrādās ir kas daudz lielāks nekā no sākuma šķita. Pie viņa ierodas gani. Ganiem viņš ir kļuvis svarīgs. Gani kaut ko par šo bērnu ir sapratuši. Viņš būs nozīmīgs katram cilvēkam uz zemes. Bet gudro vīru ierašanās no austrumu zemes ir nākamā izplešanās, nākamā pakāpe. Bērna dzimšanu ir pamanījuši arī viņi, vērojot un lasot zvaigznes.
Kristus bērnu var atrast ne tikai pēc autiņiem un silītes, pēc šīm eņģeļu priekšā pateiktajām zīmēm ganiem, bet arī pēc zvaigznēm. Pēc tā laika realitātes uztvers pašu lielāko mērogu simbolizējošām parādībām – zvaigznes. Ja par Kristu vēstīja zvaigznes, tad tas nozīmē ko patiesi grandiozu, neaptveramu, lielu. Viņš ir gan silītē un autiņos, savu tuvāko vidū. Viņš ir gan savas draudzes vidū, gan visos cilvēkos virs zemes un ar visiem cilvēkiem, kā to dzirdēja gan, bet arī visā esībā, visā realitātē. Viņa starojums piepilda visu realitāti, un to ieraudzīja un izprata gudrie vīri un devās ceļā, lai šo lielāko par visu līdz šim pieredzēto klātbūtni pielūgtu. Un par ķēniņu tie viņu sauca vien tāpēc, ka tolaik šis vārds simbolizēja augstāko varu, nu ko tādu, virs kuras vairs nekā nav. Varbūt mūsdienās Kristu mēs sauktu nevis par ķēniņu, bet vārdā, kas šodien izsaka to, kas ietver visu, virs kura vairs nekā cita nav, par realitāti. Bet runa jau nav tikai par Jēzu. Es domāju, ka viņa daudznozīmīgums, viņa lielums, mums vienmēr liek jautāt pēc tā, vai arī mēs neesam apmierinājušies ar mazāku Jēzu un mazāku Dievu, nekā mums tas būtu jādara. Jo cilvēkiem vispār, kā es esmu to novērojis, piemīt tendence palikt pie vieglākā, pie mazākā, pie nekomplicētākā. Izvairīties no grūtām pieredzēm, ilgstoši, sāpīgiem ceļiem un tamlīdzīgi. Tāpēc mums ir vērts šad un tad pamest skatu apkārt savā dzīvē un pajautāt, vai nav tā, ka šur un tur kaut kas mūsu dzīvē varētu būt lielāks, nozīmīgāks, mūs transformējošāks, bet mēs apmierinamies ar mazāko. Atminos, ka pusauģu gados, toreiz man bija šķiet kādi 13, vienu mēnesi caur pazīšanos, tā teikt, strādāju vienā blakus savā mājā esošas lielas rūpnīcas bibliotekā. Agrāk laikam rūpnīcās tāds bija paredzēts vai celt padomju strādnieku izglītības līmeni. Kaut gan pa to mēnesi neviens grāmatu cienītājs tā arī neatnāca. Bet tas man pārāk nesatrauc, jo tās 4 stundas katru dienu, kā liels grāmatu lasītājs, gribēja izmantot, lai lasītu, lasītu un vēlreiz lasītu, jo kur gan vēl citur, kā bibliotekā, varētu būt vēl vairāk grāmatu, un tur tās arī bija. Un tā es katru dienu abruņojies ar lielu tūtu cepumu vai konvekšu, devos uz bibliotēku. Taču grāmatu bija tik daudz, mērogs tik neaptverams, iespējas tik grandiozas, ka es visu mēnešu garumā neizlasīti neko. Bet apmierinājos vien ar visādi interesanti žurnālu šķirstīšanu un kartotēkas, kartiņu sakārtošanu. Kaut kas notika tāds, ka es neizvauzos līdz tam lielākajam, kas man ietekmētu, mainītu, atvērtu. Es paliku konfekšu tūtu un žurnāviņu līmenī. Un daudz mēs paliekam, kaut arī atrodamies telpā, kurā starojas bezgalīgums, zvaigznes, kosmiska varenība, kurā staigā gani un gudrie, bet mēs apmierinamies ar mazu Jēzuviņu un mazu Dieviņu. Vai arī runājot par pieredzēm. Cik bieži mēs izvairamies no lielām pieredzēm, jo neticam, ka spēsim tās izturēt, jo baidāmies no sava nespēka, no tā, ka tās mūs izmetīs no mūsu komforta zonas. Cik bieži, baidoties no lielākā, mēs paliekam pie mazākā, jo neticam saviem spēkiem, savai izturībai, savai mīlestībai. Taču, ziniet, es domāju, ka mums katrā ir vairāk spēku un izturības, nekā mēs domājam. Pienāk brīži un pieredzes, kurās mēs atklāsimies kā pavisam citādāk cilvēku nekā sevi pazīstam un kā mūs pazīst citi. Arī mūsos taču ir ne tikai mazākais. Arī mūsos katrā duskas lielāks, kurš atklāsies tad, kad tas būs nepieciešami. Bet bieži mēs nemaz nedodam tam iespēju. Tāpēc neapmierināsimies tikai ar mūsu dzīves mazāko versiju,
vienkāršāko versiju, piezemētāko versiju. Jo tā ir, ka kaut kur mūsu katra dzīvē tagad vai nākotnē sliepjas pieredzes, kurās mēs topam lieli, cildeni, nobrieduši, patiesi un pārvērsti. Un tā būtu pat lielākā aizšaušana garām mērķim, ja mēs no šiem pieredzēm vairītos un tās deliģētu kādiem citiem, kādiem cilvēkiem, kādām institūcijām vai kā tamlīdzīgi. Bet atgriežamies pie teoloģijas. Kas tad ir šis bērns, šis Kristus bērns? Mēs zinām, ka Kristus taču nav Jēzus uzvārds, bet gan tituls, kas izsaka to, kas Jēzus ir pēc augšām celšanās, kas viņš ir tagad. Tituls, par kuru ļoti neparastā un mūsdienīgā veidā runāja jau apustuls Pāvils un evaņģēlists Jānis savos rakstu darbos jaunā derībā. Šos dažus teikumus mēs nu pat kā dzirdējām šodienas Bībeles lasījumos. Šos dažus teikumus par to, kas ir Kristus, kas jau toreiz viņš sāka šķist agrīnās baznīcas veidotājiem un pārstāvjiem, jaunās derības autoriem. Visizaicinošākais man šķiet Pāvila apgalvojums vēstulē kolosiešiem, kur viņš raksta, viss un visā ir Kristus. Kristus ir viss. Vai izsakoties nedaudz citādāk, Kristus ir vārda viss, otra nozīme. Viss ir Kristus. Visas realitātes sinonīms. Cits vārds. Visa realitāte ir Kristus. Kristus ir visa realitāte. Tas ir plašs tvēriens. Bet es domāju, ka tieši to intuitīvu sajūtu jau gudrie no austrumu zemes. Par to rakstīja Pāvils. Kristus ir simbols visam. Viss, kas ir kādreiz bijis un noticis, viss, kas notiks un notiek, visos laikos un laikmetos, viss Kristū ir kā vienots veselums. Nekas, kas ir radies, nav radīts bez viņa. Daudzi tagad šo seno, jau Pāvila vēstulēs atrodamo Kristus izpratni, apzīmē ar vārdu kosmiskais Kristus. Visa realitāte ir kosmiskais Kristus. Grieķu valodā ar vārdu Kristus jeb Hristos vienkārši saprats svētītais, iesvētītais. Judaismā šo vārdu sāk izmantot, lai apzīmētu Mesiju, Dieva svētītu cilvēku, kurš atnesīs Izraēlu tautai brīvību. Un tas viss bija daudz šaurāk un ierobežotāk nekā tā nozīme, kādu šim vārdam deva jaunā derība. Kad par Mesiju sāk saukt Jēzu, tas nozīmē kaut ko daudz vairāk nekā tikai to, ko to laik saprat jūdu garīgā elita un tauta. Un tāpēc, kad mēs šodien sakam, ka es ticu uz Jēzu Kristu, tas nozīmē šīs abas lietas. Gan ticība tai vēsturiskai personai, tam dzīvajam cilvēkam, kas reiz dzīvojas uz zemes, bet arī ticība šai viņu vēsturiskajai un kosmiskajai nozīmei. Ticība tam, par ko runā Pāvils, kad viņš runā par Kristu, kā par šo lielāko mērogu, šo kosmisko Kristu, šo godības Kristu, kas ir visas realitātes simbols un musturs. Tad patiesībā stāsts ir, kad rīzvē jāsaka par tādām kā trim Jēzus sejām. Viens ir Jēzus, vēsturiskā persona, cilvēks ar savu dzīvi un pieredzi. Otrs ir augšām celtais Kristus, ko pieredz Jēzus mācekļi, arī Pāvils pie Damaskas. Bet trešais ir vislielākā mēroga Kristus, par kuru raksta savās vēstulēs apustuls Pāvils. Un šīs trīs izvēršanās pakāpes arī izriet viena no otras un balstās viena otrā, un katra nākošā pārspēja iepriekšējo. Mums tieši tas, ko raksta Pāvils, ir tā Kristus izpratne, kas ir pieejama mums tagad. Jo mums vairs nav pieejams Jēzus kā cilvēks, jo viņš ir miris. Mums vairs nav pieejams augšām celtais Kristus, jo viņš ir uzņemts debesīs. Mums ir Kristus, kas ir viss it visā. Droši vien tādi teikumi jaunā derībā, kā es esmu pasaules gaisma,
Vārds tapa miesu un mājoja mūsu vidū. Dēls, būdams Dieva godības mirdzums un būtības atveids, ir vārdi, kas pasaka kaut ko par šo Pāvila izpratni par Kristu. Vai arī ārpus kanoniskajā Toma evaņģēlijā, kur ir vārdi, es esmu gaisma, kas apspīd visu, es esmu viss, no manis nāk viss un pie manis viss atkal atgriežas. Un tas nozīmē tikai vienu. Kristus nav tikai vien visur, bet viņš pats ir visa avots un pamats. Un šajā tēlā mēs pieredzam, ka Dievs nav nošķīris sevi ne no kā šajā realitātē, ne no viena. Ja Kristus ir neredzamā Dieva attēls, tā tad viss ir Dieva attēls. Viss atspoguļo Dievu. Visa matērija, mēs, visa zeme, visa realitāte. Un ziniet, šī nav tikai tāda teorija, kaut kāda teoloģija. Manuprāt, šis tēls sniedz ļoti lielu cerību, ļoti lielu mierinājumu un drošību. Katra norise ir saistīta ar Kristu. Kristus ir tas dzīvais mīlestības tīklojums, no kura rodas visas lietas. Kristus rada izvērš mīlu visu to, kas ir. Kristus ir visas esības dizaineris, arhitekts, projekta autors un īstenotājs. Manuprāt, tieši to nozīmē ticība Kristum. Ticība, ka katrs esības aspekts, katrs elements, katrs dzīves notikums, pagrieziens, krīze, iznākums, katra vētra un katrs miers, katrs lēciens un katrs kritiens, katras sāpe un katrs atvieglojums, katrs prieks un katras skumjas, it viss ir saistīts kopā ar Kristu. Tā ir milzīga cerība. Tas ir milzīgs mierinājums. Un tikai tāpēc, ka tas tā ir, nāve ir uzvarēta, Elvei nav jēgas, nekas nevar pazust, nekas nenomirst pavisam, viss var mūs svētīt. Un tās nav nekādas mūsvaika pozitīvās domāšanas idejas, bet gan apustuļa Pāvila mācība par Kristu. Viss būs labi. Bez šīs ticības, šī banāla frāze bez kāda pamata. Bet ar šo ticību var būt jēgpilnākais izteikums, kāds vien ir iespējams. Viss noslēgsies Kristu, visu piepildīs Kristus. Vai kas tas tagad būtu, vai kur tu tagad būtu, vai kas ar tevi notiktu, viss noslēgsies Kristu. Droši vien vēl viens tēls, kurā mēs šodien Kristu izteiktu. Šodienas tēls, lai izteiktu Kristu, kas savieno visus un katru, varbūt būtu internets. Jo Kristus vieno visus indivīdus, institūcijas, nācijas, informāciju visā pasaulē. Kristus vieno dievišķo cilvēcisko materiālo. Ir šis tīklojums, kuru kristieši sauc par Kristu. Tas ir tā kā sacījis islāma mistiķis Rumī. Tu neesi piliens okeānā, tu esi viss okeāns vienā pilienā. Un šis viss nekad nekādā veidā nav nošķirts no Dieva. Nošķirtu to redzam mēs kā grēcīgi cilvēki. Protams, ka mēs to redzam sašķeltu, nošķirtu, safragmentētu, miljārds nesaistītos elementos. Savu dzīvi mēs redzam izraut no visu kontekstu, savas dzīves notikumus kā tādus, kuri karājas gaisā. Bet tā ir vairāk mūsu redzes, mūsu uztveres grūtība nekā realitātes vaina. Un to pats apustuls Pāvils jau saka, ka mēs visu redzam neskaidri. Un šī neskaidrība, ziniet, nav tajā, ka mums miglojās acis un viss saplūst, bet aiz notrādi. Mēs nespējam visu redzēt saplūdušu, integrētu, vienotu. Mēs visu redzam atsevišķu, vērtējam labā un ļaunā kategorijās. Mums ir pārāk liela skaidrība.
kas mums liek iedomāties, ka drīkstam ko vērtēt un tiesāt. Šī visa satikšanās Kristū, kur satiekās cilvēciskais, dievišķais un materiālais, ir mīlestības satikšanās. Tur tas viss satiekās un savijās kopā, grib savīties kopā nedalāmā vienotībā. Un varbūt tieši to nozīmē vārdi Dieva valstība, kad notiek šī savīšanās, šī satikšanās, šis izlīgums. Jo kā Pāvils raksta, caur Kristu Dievs ir devis izlīgumu visā. Es jau saprotu, mēs visi saprotam, ka mēs runājam tā kā par tādu sapni, kā par tādu lielu sapni, kas tikpat kā nekur vēl nav redzams. Tas patiešām ir sapnis par nākotni. Taču šī nākotne tikai tad sāks pārtapt realitātē, ja mēs kaut ko no šīs sapņa, no šīs nākotnes centīsimies realizēt. Kāds beļģu kardināls ir teicis, svētīgi tie, kam ir sapņi, un kuri ir gatavi maksāt dārgu cenu, lai tie īstenotos. Jēzus sapnis par to, kāda var būt pasaule, nebūt vēl nav piepildījies. Tā nākotnes ikona nemaz tā līdz galam nemaz vēl nav uzgleznota, kur nu vēl realizēta. Mēs varbūt tiešām visi esam tikai tādā projektēšanas stadijā. Kaut gan šur un tur jau kaut kas ir realizēts, kaut kādi piemēri ir radušies. Kristus ir cits vārds realitātei. Mēs līdz šim pazīstam daudzus vārdus, ar kuriem apzīmējam realitāti. Mēs sakam, ka tā ir tāda vai tāda, neparedzama, biedējoša, nezināma. Bet cits vārds tā ir arī Kristus. Vai izsakoties saprotamāk mīlestība. Realitātes vārds ir mīlestība. Tāpēc jau ir tā, ka nec nāve, nec dzīve, ne spēki, ne varas, ne cita, kāda radīta lieta mūs nevarēs šķirt no mīlestības, kas atklājusies Kristu, kā Pāvils raksta. Man šķiet, ka pienāks brīdis, un mēs it visā atklāsim Kristu, it visā atklāsim mīlestības klātbūtni. Jo Kristus ir visas esības centrs, stūrakmens, kas viss satur kopā. Un pienāks brīdis, un brīdis arī mūsu katra dzīvē, kāds moments, kāda pieredze, kad katrs cilvēks mēs to apzināsimies un to sajutīsim. To, ko evaņģēlists Jānis saka, ka ik viens, kurš mīl šo realitāti, ir dzimis no Dieva. Jo šī mīlestība ir tā, kas visu maina. Tā atnes pestīšanu visai radībai. Un to paveic šis bērns. Un katrs cilvēks, kurš ir bijis bērns un top kā bērns, un ieiet Dieva valstībā. Āmen.